Varbūt kāds no jums arī domā, ka ir šie atžgārdi jau no paša rīta, par nepareizām sliedēm aizskrējusi varbūt, bet nesatraucieties. Līdz septembrim turpināsies tāda murkša dienas statusā. Gan arī astoņi, veseli astoņi koncerti, uz kuriem aicina bērniem iemīļotā un labi pazīstamā seriāla Tutas lietas veidotāja un mūzikas autora. No šīs sestdienas astoņās pilsētās gan Tuta, gan arī viņas draugi, gan visu Tutas dziesmu komponista un dziedātāja Laura Polenca aicina uz koncertiem, kuros izdzīvos, izdziedās un arī izdejos atžgārnības un nepareizības visdažādākās šķautnes. Tūlīt jautāsim vairāk. Jā. Labrīt, labrīt! Labrīt visiem! Labrīt! Labrīt. Ir šī arī atžgārna diena vai kur kritērija ir? Es domāju, tur jābūt noteikti, jums ir plaši izstrādāts kaut kāds zināms kritērijs siets, kā var noteikt, kur Man diena ir atžgārna. Man šķiet, ka vislabākā lieta ir tas, tā, ka mēs katrs varam izdomāt, cik atžgārna mūsu diena būs, kad viņa sāk kļūt atžgārna un kad viņa beidz būt atžgārna. Un varbūt atžgārnībā ir kaut kas neatžgārnas arī. Tā var aiziet tālāk. Respektīvi, ka pareizi ir būt atžgārna. Jā, nu? Tieši tā. Tieši tā. Citreiz mēs baidamies būt atžgārni, un man šķiet, ka no šīs dienas visiem jāmēģina būt vairāk atžgārniem. Un cik tad daudz atžgārnības jūs mēģināsiet izšķetināt koncertos? Es tiešām nezinu daudz. daudz. Mēģināsim paskatīties, cik mēs varam būt atžgārni, cik mums izdodas būt atžgārniem, cik mēs varam panākt to, ka skatītāji pēkšņi kļūst atžgārni. Redzēsim. Laura, cik dziesmas jau vispār radītas Tutas vispār seriālam, ja teiksim tā, vai uzskaita kaut kāda ir iespējama? Vai... Tagad ir 12 sezonas jau nofilmētas, būs 12. Sezona Tutas lietām, un ir uzrakstītas 35 dziesmas pašlaik. Tik daudz? Jā, jā. Wow. Tāda ir tomēr grāmatvedība, tomēr ir, jā. Es arī tagad izskaitu, tāpēc, ka būs arī dziesmu grāmata, kur ir gan dziesmas no Tutas lietām, gan arī no dažādām citām bērnu programām. Tad es sapratu, ka nu jau pāri pa 30 ir dziesmas. Jā, jā. Bet koncertos, kas dosies jums līdzi jūsu draugu pulkā, kas kāps uz skatuves? Mums līdzi ir mūsu brīnišķīgās draudzenes, Beata un Elīna. Mūsu draugs Feneks. Jā, es domāju, tā varbūt ir... Jums ir āpsītis vēl. Mums ir āpsītis, mums ir laps, jā, mums ir Feneks. Laikam tas tad nav ne āpsītis, ne laps. Jā. Nu, ne, tas ir Feneks, tas ir Āfrikas tūkstnešu lapsa Feneks. Un būs Tutas band, kā mēs viņu saucam, kur ir mūsu mūziķi brīnišķīgie. O, jā, un mūsu jaukie skatītāji. Skatītājs, tad citu, labs jautājums. Ir noteikti kaut kāds tas... Kā ir labi? Target. Mērķauditorija. Mērķauditorija, es domāju, ka ir visa ģimene. Jābrauc visai ģimenei, jo programma tiek veidot tā, lai būtu jauki pašiem mazākajiem. Un līdz pat pieaugušiem mēģināsim uzrunāt arī pieaugušos. Un es esmu pārliecināta, ka jūs tagad uzrunāsiet pilnīgi noteikti arī rīta padarāms skatītājs. Varbūt kāds ir no tā primārā loka, 1-7, cik jā, es saprotu piecēlies. Un varbūt arī ir kāds pieaugušais, nu varbūt kāds pieaugušais skatās rīt panorām šobrīd. kas būs tas āķītis, ko jūs šorīt esat gatavi mums kopā ar Feneku šeit arī iespēlēt? Jā? Mums ir tāda jauna dziesma uz Bāku, kur Tuta brauc uz Bāku. un, sveicin kājas, viņus. Sveicin kājas, un tas... Arī ir gan atžgāni, gan arī ļoti jauki un mīļi. Tas ir viens no tiem jaunajiem darbiem, ja? Jā. Kas, aha, tas nozīmē, ka... Jā, šajā koncertā būs astoņas jaunas dziesmas. Tā kā mums ir jauna programma pavisam. Tas ir iekšā tajās 35, tās astoņas. Domāju, ka vēl klāt, tas ir 2. Nē, es tagad vēl. Labi, lai skan, klausamies. Mēs pa šaurām kāpnītēm Bākā augšā ejam, lejā viļņi skalojas, augšā kājas smējas. Šauras vītņu kāpnītes, tumša augsta telpa, kāpsim lēnām pamazām, kamēr aizkrīt elpa. Pasveiciniet Bāku, pasveiciniet Bāku, cauri priedēm kādiķiem es pie Bākas nāku. Pasveiciniet Bāku, pasveiciniet Bāku, cauri priedēm kādiķiem es pie Bākas nāku. Pašā Bākas augšā stāv spuldze milzum liela, naktī kuģiem rāda tā, kur lai ostā pienāk. Bākas
Kas augšā sāksim mēs rotaļas un dejas. Lai tās kājas lūkojas, lai tās kājas smējas. Pasveiciniet bāku, pasveiciniet bāku, cauri priedēm kādiķiem es pie bākas nāku. Pasveiciniet bāku, pasveiciniet bāku, cauri priedēm kādiķiem es pie bākas nāku. Pasveiciniet bāku, pasveiciniet bāku, pasveiciniet bāku, pasveiciniet bāku, garām lieliem akmeņiem, pāri baltiem liedagiem, cauri priedēm kā diķiem, es pie bākas nāku. Jau! Paldies! Paldies! Tuta, arī Laura Palence, dziesmu autori, komponisti un, var teikt, radošais mugurkauls arī šiem projektām. Arī Elīna un Beāte un Feneks, Rihārda Gobes rokas tur arī kaut kur darbojās, bet komplektā. Tātad jau no šīs sestdienas, no Kuldīgas līdz pat septembrim, kad arī Krustpelī noslēgsies šis 8 koncertu cikls, uz ko aicina Tutas veidotāji Aģgārna.